sākam likt sastāvu lēnā garā spēlē pret reālo Sociedadu. Pēc faņu 1500 aplēsēm 47% saka, ka mēs dabūsim pa muguru. Nu, redzēsim. Iespējas tādas katrā ziņā ir. Asistenti mums iesaka pieiet vispār ar aizsardzību, bet nu tā kā šis būs tāpat pa lielam pakāsts mačs un es jau jūtu, ka sezona arī beigsies līgas fāzē, varbūt tomēr riskēt. 3617 biļetes ir pārdotas. Laukums mistiskā kārtā esot ļoti labā stāvoklī. Ok, es, kā saka, ticēšu kam tādam. Sastāvziņā baigi neko nevaru mainīt, kā ir tā jādzīvo. Visi labākie ir ierindā un 1, 2, 3 spēlētāji nav fully fit un straglosies. Nā, ko darīt? Eiropa, 45 eiro cilvēki samaksāja, lai atbrauktu uz Rīgu pastīties šo te spēli. Ojar Zabalf ir viens, kuru es atpazīstu. Pārējie īsti, ka nav tā zvaigžņotākā komanda. Kos Big Upset San Sebastiana, protams! Oh, oh, ba-ba-ra-ba-ba! Jep, jep, jep. Dziesmiņa, kura jau, godīgi sakot, pa šiem 4 gadiem ir apnikusi. Otrā minūte un what the f... Reinholds sarkano dabūs pa kaut kādu alkoni. Bļaķ, kas notiek! Ej, dirsā mati! Es vienkārši, kas notiek? Šī nav sezona. Šī nav mūsu sezona. Slēkam nākamās spēles vienkārši pārlaidīšu pāri, sagaidīsim sezonas beigas šajā epizodē. Un viss vienkārši nav variantu, nav reāli. Labi, liksim defensivi, ja nu gadījumā pēkšņi izdodās mistiskā kārtā mums ņemt un work ball into box nē, shoot on sight, disciplined, in transitionā mēs regrupēsimies, out of possessionā mid bloku. Viss aizsardzībiskais, ko vien var salikt, ir jāliek. Ja mēs aizvedīsim uz Valmieru no Rīgas punktu 10 vīru sastāvā pret komandu, kur šobrīd ir otrajā vietā līgas fāzē, tad tas būs daudz. Un Reinholds, jūs stupid, vienkārši stulbais stulbenis. Es ne, nu, jā, viss, ko es varu pateikt, jā. Vienkārši dirsā spēle, es nevaru. Čiste, teik vienkārši.
Vienkārši čau. Zini kā, ka tu dažreiz skaties un tu nespēji noticēt, cik ļoti dirsā viss ir aizgājis. A, viens. Viss, ko uzsit, ir gals. Nu labi, es norakstu uz to, ka šī vienkārši tupa ir viena no tām spēlēm. Kur tūlīt, paldies Dievam, beigsies, bet... Vienkārši čau. Vienkārši čau, paldies Dievam, ka tā ir beigusies. Labi, jāiet... Reynolds was sent off. Do you think that it was a turning point in the match? Protams! How disappointed? Protams! Vienkārši asshole, un mēs, nu, ķipa vēl karājamies iekšā, bet, nu, nezinu, mēs pat neprotestēsim. Regža very tired, es ticu, labi, ejam uz nākamo spēli. Rosenborg ir 25. Vietā, mēs esam 27. 13.5 roughly 1000 skatīsies šo spēli. Krusa. Rosenborgā. Es esmu pilns cerību, kaut gan jāpaskatās. Nē, bet formā drīzāk nu vienu golīt kā iepriekšējā mačā guvi, tad jau kā saka, nē, neguvi, piespēle bija, bet nav vairs goliņu draugs, nav golu. Tas, ka tu līgā 14 sabombīji, protams, nav jau arī ko likt viņa vietā, tad jau viss vispār čil. Nu ko? Tāds 32 eiro spēlīt. Cool. Principā tāds tunelis suffer defeat pēdējo reizi pret Rosenborgu. Protams! Tātad jā, fons šai spēlē ir tāds, ka ir bijis zāģis iepriekš pret Rosenborgu. Abām komandām šī Eiropas sezona galīgi neiet pēc plāna. Es pat teiktu, ka Rosenborgai vairāk ne pēc plāna kā mums tur varēja iedot pendeli, bet nu labi. Mums tomēr ir vēl visas cerības. Pagaidām izskatās spēles sākums pirmās 15 minūtes cerīgas. Mums pat diezgan par labu. Varbūt gols? Nē, Silva nočakarējās un atkal kaut ko krīt un ņemās tādā arī Charlisona stilā. Jop, cik pop, cik grausam balls un sitiens pāri vārtiem. Pozitīvas un encouraging tiešām pirmās minūtes, bet neaizmirsīsim, kur mēs atrodamies un kas mums ir pretī. Proti komanda, kura mūs jau ir savulaik izskolojusi. Bet varbūt tagad Abdullahi piespēle atpakaļ nopietni, tev viens skrējais uz priekšu un tu dod piespēli atpakaļ. Kur ir progresīvās piespēles? Silva! Jā! Pamodi pakums! Beidzot var atkal gavilēt. Ir gols! Mēs neizskatāmies vairs pēc galīgi bezmugurkalniekiem. No lieliska piespēle. Tiešām abi izskrēja kā vaigu un attacking midfielders ir izpildīja principā savu to misiju, kas ir uzdota. Paslavēšu nedaudz komandu. Un 20. Vietā jau atrodamies. 20. Bija jau atkal pārspēļu teritorija. Un ko tagad izdarīsim? Stūris! Brīvsitienā stūri nopelnījām. Nu, Čamoro, outswingers uz iekšējo, garām Garcia, Čamoro, Garcia! Nu, labi, beidzās. Beidzās moments, o, 21. Vietā jau noslīdējām nedaudz. Nu, nekas pagaidām izskatās, neprecīzi piespēle, bet vēra bumbu saglabā rojas uz priekšu centrējums. Nē, izsīna bumbu astēja, fuck, nu nē, god damn it!
Tur vajadzēja būt otrajam golam. Tur reāli vajadzēja būt otrajam golam. Tagad tikai neiekrist pretuzbrukumā. Uf, stūris. Nervi. Bet šī ir jā, viena no spēlēm, kuru mums vēl vajag teorijā uzvarēt. Uj, Olsa šitā atsitot varēja pats sevi iesist iekšā. Dude, be more careful. Next time. Tikmēr es redzēju pa atskaktiņu, ka... Labi, tev vairs nerāda, ka Wolfsburga turpina uzvarēt. Kas nerunā mums par labu, jo diez vai viņi ieskriesies un pēkšņi neperformēs pēdējā savā grupas spēlē. Trīs maiņas Rosenborgai. Trīs maiņas. Nu, tur ir nodomi skaidri. Ļoti pat skaidri. Es droši vien iešu šo ceļu. Jā, disciplinēti un vilcināsim laiku. Jo... Kāpēc neveras vietā Toņiševs? Zelenkovs Silvas vietā? Nu... Bāc, nav vairs baigi, ko, nu tā, droši mainīt. Vēlreiz iedrošināsim komandu, play for set pieces, labi, jā, pofig, varam arī tā. Galvenais tagad neielaist no stūra, fū, bet tev uzbrukums briesmas nav beigušās, un vēl viens stūra sitiens. Ojojoj, 69. Spēles minūte, ojojoj, kas nu būs, un bumba... pamata mūsu aizsardzības un laukuma pusi zonu. 75 minūtes tu tev būs spēlē nospēlētas. Malači, vēl turamies. Wolfsburga pret Sigma Olomouča 2-1. Turi, hold it, krīti zemē, vienkārši krīti zemē. No to Olsas nemāk izteikti vilcināt laiku. Bet, un zaudējam bumbu kādā situācijā. Nē! Tomēr aizmugura. Fū. Jā. Un pagaidi, kāpēc tu rādīji atkal Rosenborgas U19? Kas tam spēlēm pret Rosenborgas U19? Nu, taču nē. Come on. Tas būtu kaut kas galīgi FM-am būtu aizgājis šķībi. Nu, vēl minūte. Jā! Ir uzvarā! Ko tas mums dos turnīra tabulā? 19. Vietu. Burvīgi Silkeborg ar minus 10 vārtu starpību. Arī 6 punktu tomēr ir. Jo, haidī. Nu, neko, labi. Turpinam. Un pirms spēles pret Wolfsburgu ir jaunumi. Pirmkārt, jā, tu redzi šobrīd, ka mēs parakstījām līgumu ar Jāni Ikaunieku un Babets arī tika atlaists ties no RFS. Nezinu, kādā veidā tas notika, nu, kārtējā vilšanās, neviens negrib pie mums nākt. Bet jā, mēs arī Babecu nopirkām, un mums tagad viss ir potenciāli nākotnē šokolādē. Rekur abi divi jaunieguvumi ir visvairāk un prieks baigi arī sālīt par Babecu. 16,5 tūkstoši mēnesī man viņam ir jāmaksā vienkārši kosmosa alga. Un tā nav pati augstākā. Bet tā ir otra augstākā alga klubā. Bet toties viņš ir spēlēt kā defensive midfielders un diezgan kompetenti un ir labākais. Līdz ar to Reinholda traumas vai citi kaut kādi negadījumi norma, kā saka, bez stresa. Man šķiet, ka vienīgais mīnus Babecam ir tas, ka jā, viņš tā arī nav neskaitās
homegrown pie mums. Diemžēl viņš būs leģionārs, bet hei, es nevienam neko neatņēmu, paši palaida, paši vainīgi, un vēsturiski lūk, divi gadi tikai bija pie Rīga FC, un pēc tam bija pārgājis trīs sezonas nospēlē Valmierā, un ļoti labi nospēlē, tā kā, nu. Es ir happy, tīri pēc formas viņa nevarēs redzēt, kādās pozīcijās viņš spēlē, bet, nu, labi, labi kapājās, statiņi visi ir čotka tā, kā vajag. Cita starpā vēl lūk, nākamajā gadā tas sanāk, kas 18. jūnijā paskat, kas visi sāks skaitīties vai nu homegrown klubā vai homegrown valstī, tātad Vēra, Šimšeks, Simons, Baklažāns, Budelānu, Vārtsargs Fernandes, Jaunulis Molina, Simons Senlings, nu, ļoti burvīgs sastāvs būs, varēs arī sākt domāt, varbūt, piemēram, Terenti jau palaist beidzot uz United, nu, ķipa, lai latviešu spēlētāji tiek tautās, jo no jaunajiem būs diezgan daudz, un viņi arī būs interesantāki uzreiz arī dot īrē līgā, un tā tā kā nākotne, beidzot no nākamās sezonas, visi tie iedēstītie augļi sāks dot savu rezultātu. Bet pirms tā visa vajag tad izdomāt, ko un kā mēs daram pret Wolfsburgu, jo būs oiku grūti. Nu tā, ka maksimāli grūti. Protams, ka man ieteicās oj, Ronalds vēl traumāts bļāviens. Man ieteica asistents, ka vajadzētu vispār defensivu likt. Es vēl, protams, negribu skriet notikumiem pa priekšu, tāpēc vēl nelikšu. Bet, nu, nebūs viegli. Man tā liekas, Wolfsburga ir pat vispār... Ā, nē, Wolfsburga ir 11. 3-1-1 viņiem rezultāts. Bet, nu, vienalga. Pretinieca solīda. Un dažiem, nebija pat intervija šoreiz. Nu, okei, okay, labi. Tiesnesis, man tā liekas, bija Unknovns atkal. Un iedrošināsim komandu. Nu, un tad skatīsimies, ko šī spēle piedāvās. 10 minūtes gandrīz nospēlētas, nekas nav noticis. Vai ko relatīvi īsa epizode sanāk, kā mēs skrienam spēlēm cauri. Un nekas nenotiek. 20 minūtes un neviens sitiens. Kas notiek? Un tagad pirmais Wolfsburgai moments. Ieiet iekšā piespēlē. Stūrītis. Labi. Wow, šitas tukšums aiz vārtiem ir kas tipa mūsu fanu sektors paredzētais. Ui, arvien bīstamāki paliek Wolfsburgas uzbrukumi. Labi, visi ir lidojuši paralēli ar vārtiem, bet tie ir bijuši. Un tie ir bijuši nervus kutinoši. Un oh my god! No wonder you're in the fucking reserves! Es vienkārši figēju. Vot koka kājas. Ne, nu labi, tā bija piespēle, tas nebija bumbas uztvēršana, bet... Ej tu nost. Nē, man nav ko šautot, es... Uzbļaušu, lai fokusējās. Pat vairs nav ko bļaut, mēs tiekam. Mūs sāk graut. 2-0. Ai. Terentjevs šoreiz vainīgs. Terentjevs aizgriezās prom. Mums ir 21. vieta, Rosenborgai 20. vieta, un it doesn't look good, boys. It doesn't look good. Stulbākais, ka man pat nav ko mainīt. Nā, bet Reinholdu uzlaidīšu, because, nu,
Čalis Lašara. Es šeit uzlikšu pasvapot. Uzbrukumā man arī nav ko laist. Bet nekas nākamajā sezonā. Oj, cik daudz jaunienāks būs ko mainīt. Bet nu labi. Davai, tagad ir laikam brīdis, kad es varu pieprasīt vairāk no komandas, jo nu jau nu, tā kā apkalnojuši tas sāk izskatīties. Un vēl viens, nav moments tomēr, nu labi, bet 60. Minūte 2-0 Wolfsburg vadībā, mums ir jau 22. Vieta turnīra tabulā. Pendele, da labi! What? Nu... Baby shark pup tururu turu baby shark tururu turu baby shark tururu turu baby shark baby shark tururu turu baby shark tururu turu baby shark tururu turu ja es sajuku prātā Vai ir pat jēga vispār? Jau 23. Vieta. Jā. Briesmīgākā Eiropas sezona ever. Un es pat nevaru normālus spēlētājus Eiropas kalibra nopirkt. Jā, offsides tāpat tur bija. Jo mums nav reputācijas, bet reputācija arī pa 5 gadiem labi spēlējot izskatās, ka nevar pietiekami uzkačāt, lai gan normāli jaunie prospekti nāktu. Es Ferenc Varoš un Rosenborg sendvičā esam iebāsti. Jā, es nezinu, ko darīt. Baigi šī tāda demotivējoša sezona. Lūk, mēs vēlpram uz robežiņas, lūk, esam. 4 vārti priekšā Ferenc Varošam. Aiz mūs tur vēl Antverps kaut kur bakstās un vēl 2 spēles. Pagājušajā gadā izlaidām, šajā gadā gan neizlaidīsim. Sezonas atskats. Sezonas atskats. Signing of the season. Nē. Disappointed par Bokumu. Oi. Disappointed par Garciju. Ļoti priecīgi par Čamoro. Ludenai. Nē. Priecīgi par Babecu un priecīgi par Ikalnieku. Nu, labi. Par aizgājējiem. Bēdīgi par Kapiču, par Veipu. Nu, Veips Jakubu, ko es tur varēju izdarīt, neko es tur nevarēju. Krači, viss, kas tika pārdot, izņemot doju, pa visiem bēdājas. Nu, labi. 1160 vidējas apmeklējums. Ļoti labi. Peņeloza top goalscorers. Diemžēl 100 punktus nedabojam tāpēc, ka pakāsām vienu miskastu spēli pret RFS sezonas beigās. Reku. Mm? Tā kā, nu, tas diezgan tā sūdīgi. B Čempionu līgā C plus Eiropas līgā un B plus kausā. Mēs uzvarējām kausu un ķipa tāds B plus A ķipa. Krūta. Bet nu labi, būsim godīgi. Neviens tāpat kausam mūsu klubā nekoncentrējās. Visiem ir Eiropa. Kas attiecās uz naudām un sponsoriem, nekas jauns nav. Reputācija nav mainījusies. Ienākumi ir ievērojami kāpuši uz augšu. Tas priecē. Populārākie krekliņi Ronalds Peņeloza, Olsas Varslavāns Bokūms. Un merč ir ķipa normāli tirgojies. Šāds ir mūsu izvietojums. Jā. Jā. Zelenkovs augstākais labāk fanu player of the season Dmitrijs Zelenkovs. Kruta young players Terentjevs,
Signing of the season bukums, pa kuru nav laimīgi. Ok, labi. Un Garcia vissliktākā disciplīna. Most league goals by player klubā ever ir Peña Lozam 61. Jo, Heidi. Nu, forši, history in the making. Nu, labi. Tā, pastīsimies tagad uz fanu sadalījumu. Wow, kā nokritušies ir kore apmeklētāji. Nu, ķipa, nevis, kas ir hardcore, tur ultras, bet nu, tādi pamata fani. Un tie, kas labos laikapstākļos nāk, ir pieauguši. Ok, socmediju sekotāji ir pieauguši pa 2,8%. Ok, nu, viss tā kā normāli. Club visioni. Nu, attacking soccer, set pieces, entertaining soccer, high tempo, possession. Ķipa, jā, mēs tā arī spēlējam. Strādāt līdzekļu rāmjos, tā ir. Saglabāt valsts respektablākā kluba statusu. Easy. Stadions vēl joprojām in progress. Be competitive champion līgā, win virslīga. Yep. Sounds about right. Par sezonu vēl parunāsim ar klubu, bet mums vēl ir pāris spēles jānospēlē. Nē, ja vispār atstās to gadu, uz šīs nocerī varbūt, ka pabeigs šo gadu šo epizodi, un tad nākamajā noslēgs gadu. Es domāju, ka tā būs godīgi. Un redzēs, vai mēs izkļūsim nākamajā vēl spēļu kārtā Eiropas līgā, vai neiekļūsim. To rādīs tikai laiks. Spēles katrā ziņā noteikti nebūs vieglas. Mums pa vidu, nē, mums ir jāieliek, bet friendlies pa vidu, mums ir Dinamo un Feyenoords. Kas var noiet greizi, vai ne? Tā.